Ui, bļāviens uz akmeņu uzreiz. Gribēju nofilmē parādīt, mums termāciņu gatavo. Es gan tās nozīmes īsti nezinu, kas tiek un kā. Reku arī zāģē mežu, tāpēc viss piebraukāts traktoru. Ui. Jā, dubļi pastīties. Akmeņi, dubļi. Bet mums arī zāģē mežus, tā kā, ko jau neašķiramies mēs. Tur tālumā ir priekšmezu cūkām tornīts. Jā, tā kā, nu, ar ko mēs no Latvijas atšķiramies? Ne ar ko. Pat valoda mazliet līdzīga. Jā. Un, tā kā viss tāpatās. Jā. Strādā cilvēki, atpūšās, mīl, jā, uztraucās un vispārējais rūpējās. Redzieties, tāds maziņš izcirtu. Drīzāk tāda meža tīrīšana. Fantastika!